Re, viss ēters ir te! Sociālajos tīklos izplatoties atgādinājumam par to, ka totalitāro varu slavinošos pieminekļus drīzumā paredzēts nojaukt, Rēzeknē aizvadītajās brīvdienās pie demontējumā objekta tā dēvētā Aļošas atstātas sveces un ziedi. Pašvaldība neapstiprina, vai nojaukšanas datums būtu gaidāms tuvāko dienu laikā. Un plašāk no Rēzeknes Dinija Jemeļjānova. Neierasti daudz svecīšu un ziedu, ap dažiem pušķiem apsietas Georga lentītes. Šāds skats svētdienas novakarē bija novērojams pie demontējumā pieminekļa Rēzeknē. Cilvēki ieradās nelielās kompānijās, nereti ar bērniem. Vienkārši vēlējāmies ar mazmēti nofotografēties, lai paliek atmiņai, jo, ja nojauks pieminekli, mums būs šī atmiņa. Šī ģimene ieradusies, jo pamanījuši sociālajos tīklos, ka to dara arī citi. Valsts policijā vērtē neatļauta pulcēšanās nesot notikusi. Brīvdienās bija fiksēti tur 8-10 cilvēki, kuri atradās pie pieminekļa, noskaidot to personības, bet īsti tādi kā pārkalpi netika konstatēt. Tika saņemta informācija, ka ir arī ziedi ar Georga lentītēm, jā, policija rēģē uz to, izbraucām. Konstatējām dažus puškas, kuri bija apsietē ar šim tie Georga lentītēm. Par šo faktu ir uzsākts administrācijas pārkāpuma procesu un šie puškie izņemti. Kas šo likuma pārkāpumu veicis, policija tagad mēģinās noteikt pētot video novērošanas ierakstus. Nepārtraukti tiesībsargi pie pieminekļa nedežurē. Taču kas mūsinājis cilvēkus doties pie pieminekļa tieši aizvadītajās brīvdienās, valsts policija atsaucoties uz sadarbību ar valsts drošības dienestu min, ka ar šiem cilvēkiem tiek runāts. Pieminekļa fotogrāfija ar piebildi, ka pieminekļa nojaukšana plānota drīz, publicēta lapā Naša Rēzekne, kurai seko 15 tūkstoši Facebook lietotāju. Pašvaldībā paustais gan neliecina, ka piemineklis tiks demontēts tuvākajās dienās. Pašvaldība portālā un sociālajos tīklos neko nav publicējusi. Tad informācija nāk no cilvēkiem, bet no pašvaldības puses viss notiek saskaņā ar likumu. Saskaņā ar likumā notiek to kārtību un termiņiem. Tiek skaņots rīcības plāns. Potenciālais demontāžas veicējs, veicot cenu aptauju, ir atrasts, bet līgums vēl nav noslēgts. Jāatgādina, ka pašvaldībā vēl pirms likuma par totalitāro režīmu slavinošo objektu demontāžu pieņemšanas vēlējās tā dēvēto Aļošu pārvietot uz kapiem. Vēlreiz to pašvaldība centās aktualizēt arī ar iedzīvotāju aptauju. Tikmēr Latvijas okupācijas muzejā, kur kā likums nosaka, jānonāk gan statujai, gan bareliefam, skaidro, vieta šim un vēl citiem pieminekļiem ir atrasta. Tā nav Rīgā. Tā kā slēgtas telpas, lai, tā teikt, objektam būtu nodrošināta arī attiecīgā, teiksim, uzraudzība. Tomēr tā nebūs vieta, kur var brīvi piekļūt. Latvijas okupācijas muzejs aicina pašvaldības sadarboties un mazākus objektus, piemēram plāksnes, līdz novietnei vest kopā. Rēzeknes Aļoša gan ir viens no lielākajiem, kam, kā likums nosaka, līdz 15. novembrim jātiek demontētam un tā fragmentiem jānonāk Latvijas okupācijas muzejā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justenis, Bikovskis, Latvijas.